No šodienas līdz 11. jūlijam konkursa vērtēšanas komisija apmeklēs 18 Talsu novadu pagastus un pilsētas, lai iepazītos ar skaistākajām novada vietām un čaklākajiem novada ļaudīm. Pagastus un vietas novadā vērtēs komisijas 7 cilvēku sastāvā. Komisijai līdzdarbosies arī Talsu komersantu kluba izpilddirektore Sandra Peimene, kura noteiks uzvarētājus pēcbalvas saņemšanā uzņēmējdarbībā. Vērtēšanai sagatavot vērtēšanas kritēriju, kas ir salikti tabulā, un tad katrs vadoties pēc saviem tīri subjektīviem iespaidiem, pa katru nominācijas punktu liks atzīmīt, beigās tīri aritmētiski šīs atzīmītas tiks sasummētas, un tad paskatīsimies, kas mums tur sanāk, kurš uzvarējis, kurā nominācijā, kurš otrais, kurš trešais. Šogad katrs pagasts pārvalde vai pilsētas pārvalde var iesniegt 10 objektus vērtēšanā. Un jā, piemēram, kāds pagasts iesniedz 2 zemnieku saimniecības, tad mēs vērtējam, ņemam kopējā punktu skaitā to, kurā ir vairāk iegūst punktus. No 18 novada pagastiem konkursa vērtēšanas komisija jau rīta agrumā devās uz Lībagu pagastu, kurā vērtēšanas komisijas locekļi devās apskatīt dažādas vietas šajā pagastā. Mums ir tas gods būt pašiem pirmajiem. Tā bija mana roka, kas izvilka, bet es domāju, ka tas ir ļoti labi, jo protams, gan atbildība, jo kāda latiņa tiek uzstādīta un kā ies tālāk, bet mēs vispār priecājamies, jo mēs uzskatām, ka mēs visi esam izdarījuši, lai mēs varētu tiešām rādīt, kas ir Lībagu pagasta. Kā atzina Lībagu pagasta pārvaldes vadītāja Lauma Jaunpajēna, kura šobrīd ir arī kā Balgales pagasta pārvaldes vadītāja pienākuma izpildītāja, gatavošanās process šim konkursam bija diezgan ilgs, un kā pats grūtākais esot bijis gūt atsaucību no pagasta iedzīvotājiem, kuri vēlētos piedalīties nepieciešamajām nominācijām. Nolikums ir kā paredz, ka paši nominanti var piesakās, var pieteikties, bet tas gadās salīdzinoši maz. Un tomēr ir jāuzrunā cilvēki un jābrauc un ir, protams, atteikumi, jo tas ir tomēr tāds, ļoti individuāli, kā kurš to uztver. No Lībagu pagasta nominācijā veiksmīgākais turismu piedāvājums Talsu novadā pieteicās Uģis Grīnbergs, kur žūrijas komisijas locekļu vērtēja viesumāju pie Ābelītes. Šajā konkursā viesumājas īpašnieks piedalās jau otro reizi. Mēs rādījām savu, protams, savu viesumāju, kas mums te funkcionē jau 10 gadus. Jau. Un mums tāds jaunums šobrīd ir, ka mēs izbūvējam tādu vasaras māju Lapenītu, lai varētu vasarā un varbūt agri pavasarī kaut kur pasēdēt. Kā atzina vērtēšanas komisijas locekļu konkursa laikā apskatot dažādas vietas Talsu novadā, ir iespējams apskatīt daudz un dažādas neredzētas vietas, ar kurām novads var tikai lepoties. Iespējams vislabākais, es domāju, tas ir nenovērtējami redzēt to, kas notiek novadā un satikties ar cilvēkiem, kurus ikdienā neznāk satikt. Ja, jo bieži vien ir tā, ka mēs nemaz nezinām, un līdz ar to nenovērtējam to, kas mums šeit ir visapkārt. Tā kā iespēja tiešām jau no paša rīta jau visu labākie. Arī dalībnieki, kuri pieteikušies dažādās nominācijās, ir ļoti optimistiski noskaņoti un uzskata, ka galvenais ir piedalīties. Pēc gatavošu emocijas ir tādas, varētu teikt, strādīgs, jo pamatā nodarbojas vairāk ar visādiem darbiem bez emocijām. Nu, pēc šīs skats, protams, ja iegūst pirmā vieta, tad emocijas noteikti patīkams. Uzvarētājus apbalvos 2014. gada 26. septembrī konkursa noslēguma sarīkojumā. Titula ieguvēja katrā izvirzītajā nominācijā saņems konkursa balvas atzinību un 2 dienu ekskursiju pa Latviju. Simona Antaļuka, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.